Re, viss ēters ir te! Sportā skolotājs no Kuldīgas un Latvijas velo ultramaratonists Arvis Sprūde cenšas pierādīt, ka arī cilvēkam no Latvijas viss ir iespējams. Aptuveni 3 gadus viņš gatavojās ekstrēmām daudzdienu sacensībām Krievijā, bet gada sākumā plānus nācās krasi mainīt. Viņš ir pirmais sportists no Baltijas, kurš piedalījies un finišējis pasaulē prestižējās un smagajās ultra velo sacensībās Race Across America 12 dienās pieviecot 5000 kilometru. Arvis ir atgriezies no Amerikas un nu gatavojas uzstādīt Guinness rekordu. Pērn uzvarot sacensības Polijā un iegūstot arī pasaules rekordu ar visvairāk nobrauktajiem kilometriem 7 dienās, Arvis Sprūde kvalificējās pasaulē par prestižākajām uzskatītajām ultra riteņbraukšanas sacensībām pāri visai Amerikai – Race Across America. Šogad bija 40. Reize, kad tās notika, un pirmā reize, kad uz starta līnijas bija kāds no Baltijas. Mērot ceļu pāri Amerikai, nozīmē būt gatavam pieveikt teju 5000 kilometru cauri 12 štatiem, kalnu grēdes ar mums neierasto retinēto gaisu un tūkstnešus ar mums neierasto karstumu līdz pat 46 grādiem. Visi favorīti un pārējie, kas vienkārši grib nobraukt labi, viņi jau brauc uz turienu mēnesi iepriekš un trenējās un dzīvo tūkstnesī, lai adaptētos. Mēs ieradāmies 2 dienas pirms starta, plus es vēl saslimu pirms starta. Saaugstējos skaidrs viens, ka mans vienīgais mērķis ir vienkārši šajās 12 dienās nofinšēt. Distance bija jāveic 12 dienās, tas nozīmēja dzelžainu disciplīnu miegama diennaktī atvēlot kādu pusotru stundu. Gadījies uz riteņa arī iemigt. Arvis neslēpj, ka bijis brīdis, kad nogrums tik ļoti ņēmis virsroku, ka gribējies visu mest pie malas. Spēku sasparoties, devis zvans uz mājām. Nu, tanī mirklī man arī likās, es redzēju, viņš ir pilnīgi noguris, sabēdājies, bet es zināju, ka nav variantu. Man arī viņu jau, jāatbalsta, jāuzmundrina un jāsaka, ka nu, viss būs labi. Šis ir mirklis tāds, nekas to pārdzīvos, brauc tālāk un gaidīšu tev mājās. Jāteic, ka arī komanda no Latvijas, kas Arvim palīdzēja visā, salīdzinot ar citiem sportistiem, bija viena no jaunākajām un mazāko skaitu. Viņi atzīst, dramatiskākais bijis pats sacensību noslēgums. Tad, kad amerikāņi mums jau teica, ka jums ir jau jāsagatavo tam, ka viņš nenobrauks, mūsos laikam ieslēdzās kaut kāds latviešu spīts, ka tā nevar būt. Es vienkārši viņam prasīju, vai viņš var vēl kaut kur savās pēdējās šūnās atrast to spēku, lai pabeigtu, jo pazīstot Arvi, viņam nepietiks ar to, ka nu, viņš iebrauc to minūtu vēlāk. Un iekļāvās, un 2 minūtes bija, tā kā vēl bija rezerva, varēja lēnāk braukt. Manuprāt, ka viņš atstāja milzīgu iespaidu uz jauniešiem, ir tīpaši, ko viņš skolā māca. Man tas ļoti patīk, ka Arvis dar tās lielās lietas un saprot, vienmēr tu var izdarīt kaut ko milzīgu un kaut ko lielu, ja tu tikai gribi un dari. Vecuma grupā līdz 50 gadiem Arvis ierindojās 6. Vietā no 30. Šobrīd Arvis gatavojas nākamajam izaicinājumam iegūt Guinness rekordu. Ar visvairāk nobrauktiem kilometriem 7 dienās, esošais ir 3503, un tad es būšu pirmais ultra riteņbraucējs vai riteņbraucējs pasaulē, ja man izdosies labot, kuram pieder abi 2 rekordi. Gan pasaules rekords, kas ir ultra riteņbraukšanas federācijas un Guinness rekords, un tāds šobrīd nav neviens. Guinness rekorda uzstādīšanas mēģinājums būs jūlijā pēdējā nedēļā pa Kurzemes ceļiem. Ieva Benefeld, Alans Peršovic, Ivo Peršovic, Skrundas televīzija.